Pirms pāris nedēļām Krievija no ASV un NATO saņēma rakstisku nē Krievijas pieprasītajām drošības garantijām. Taču rietumi atstāja telpu sarunām par tehniskākiem jautājumiem, piemēram, militāro manevru un mācību caurskatāmību. Saruna vedēja lomu saspīlējumu mazināšanā, tagad cenšas uzņemties Berlīnu un Parīzi, šo valstu līderiem pēc kārtas dodoties uz Maskavu. Donc bâtir ensemble dans le respect de nos fondamentaux des garanties drošības garantiju veidošana kopā un saskaņā ar mūsu pamatprincipiem Eiropas Savienības dalību valstīm, reģionu valstīm, Ukrainai, Gruzijai, Baltkrievijai un Krievijai ir tieši tas izaicinājums, kas mums ir jāuzņemas. Mums bija saruna, kurā parādījās vairāki priekšlikumi un kuriem, manuprāt, Krievija un Francija tuvojas. Francijas prezidents Macrons pēc gandrīz 6 stundu ilgām sarunām ar Krievijas prezidentu Putinu žurnālistiem neatklāja, kādas tieši garantijas viņam ir padomā. Putins tās uzreiz nenoraidīja, bet vēlreiz uzskaitīja savas prasības. Putins apgalvoja, ka Krievijai nav nodoma nevienam uzbrukt, bet tad izspēlēja kodolkara kārti, nodemonstrējot, kāpēc Krievijai bija svarīgi 2014. Gadā pievākt Krīmu. Ja Ukraina būs NATO un militārā ceļā mēģinās atgūt Krimu, tad Eiropas valstis automātiski tiks ievilktas militārā konfliktā ar Krieviju. Protams, ka potenciāls apvienotam NATO un Krievijai nav salīdzināms, to mēs saprotam. Bet mēs arī saprotam, ka Krievija ir viena no kodola lielvarām. Uzvarētāju nebūs. Un jūs satapsieties ierauti šajā konfliktā pret savu gribu. Jūs pat nepaspēsiet tā cik pamirkšķināt, ka pildīsiet NATO vienošanās 5. Pantu. Prezidenta kungs to, protams, negrib, un es arī negribu. Tāpēc viņš ir šeit un moka mani jau 6 stundas no vietas. No lielas, tādas lielas valsts kā Krievijas vadītāja tāda retorika, nu tas ir ļoti uztraucošs signāls. Atvaļinātais NBS pulkvedis uzskata, ka Makrona vizīte iezīmē atšķirīgu redzējumu rietumos saspringumu mazināšanā. Bet jāņem vērā, ka Makrona aktivitātes nosaka arī aprīlī gaidāmās vēlēšanas. Viņš nevar atnākt, atbraukt un pateikt, jā, mēs parunājam, mēs neko nepanācu, viss ir slikti. Nu, ar tādu rezultātu neviens tevi neievēlēs. Ir jārāda to nu, tādu pozitīvo ziņu jādot arī savai tautai, arī startautiski. Ka, nu, ka viņš tomēr ir ietekmīgs spēlētājs un viņš ir spējīgs mainīt situāciju, nu šī gadījumā arī attiecības ar Krieviju. Bet vai Francija var atrisināt šo jautājumu? Protams, ka nē. Arī Latvijas universitātes profesori piekrīt, ka vēlēšanas ir viens no iemesliem Makrona rīcībai. Bet viņš arī iepriekš pacēlis jautājumu par Eiropas Savienības drošību, kā arī Francija, kas pašlaik ir bloka prezidējošā valsts, tradicionāli ārpolitikā pret Krieviju bijusi draudzīgi noskaņota. Ja mēs tā mēģinām salikt visus tos komponentus kopā, tad viņam tik tiešām ir, jāsaka, tas, tā mugursomiņa, tas koferīts, gana pilns ar dažādiem argumentiem, kāpēc viņš uzvedās un kāpēc viņš runā tieši tā, kā viņš runā. Latvijas gadījumā mums īpaši nevajadzētu uztraukties par to, ko sarunā Makrons ar Putinu, jo tāpēc, ka tā tad būs viņu divpusējā darīšana. Latvijai vajadzētu uztraukties tad, ja Makrona idejas kļūt par Eiropas Savienības idejām. Bet izskatās, ka tā tas nevarētu notikt, jo tādēļ, ka ir pietiekama spēcīga opozīcija centrālajā un austruma Eiropā, un nu, tāda vienpersoniska Makrona darbība netiks akceptēta no citu valstu puses. Pēc Maskavas viesojoties Kijevā, Makrons pavēstīja, ka Putins viņam personīgi solījis saspīlējumu tālāk neeskalēt. Taču Kremlis nekavējoties to noliedz. Krievija paralēli diplomatiskajām sarunām ne brīdi nav pārtraukusi militāro spēku izvietošanu ap Ukrainu. Melnajā jūrā šonedēļ iepeldēja 6 desanta kuģi no Baltijas un Ziemeļu jūras flotēm un pie Ukrainas pievesta Nacionālā gvarda, kurai Krievijas militārā koncepcija paredz sekošanu aiz armijas ieņemtajās teritorijās. Tā ir Nacionālā gvarda, kura ienāk tur, un kura tad nodarbojas vairāk ar policejiskām funkcijām. Un šim uzdevumam viņa ir ļoti labi sagatavota. Un tā kā šīs vienības parādīšanās pie Ukrainas robežas parāda to, ka nu, kaut kādu Ukrainas teritoriju okupācijas plāns noteikti Kremlī jau sen ir gatavs. Un tad tā ir viena no tām daļām, kura tad parāda mums, ka nu, iespējams, ka kaut kāds iebrukums tomēr ir iespējams. Tomēr pārsteiguma moments saņem ir izgaises, un neviens vien analītiķis pieļauj, ka Krievijai pašlaik pats process ir svarīgāks par maznozīmīgu risinājumu kādā no jautājumiem. Patiesībā Puķinam visizdevīgākā situācija ir uzturēt spriedzi un uzturēt iespējamos iebrukuma draudus.
pēc iespējas ilgāk un pēc iespējas realistiskākus. Tādā pašā laikā spēlēju diplomātiskās spēles un mēģinot iegūt sev kaut kādus nu, labumus un drošības garantijas tādā veidā, kā viņš viņas gribēja iegūt. Jo brīdī, kad viņš ir iebruka, nu viss ir beidzies. Rietumu valstis piedraudējušas ar nopietnām sekām Krievijai, ja tā uzbruks Ukrainai. Gan ASV, gan Eiropas Savienība jau likušas rēķināties ar sankcijām, kas ASV gadījumā noteikti būs drosmīgākas. Ja Krievija iebruks, tas nozīmē tanki vai vienības šķērsos Ukrainas robežu vēlreiz. Vairs nebūs Nord Stream 2, mēs tam pieliksim punktu. Taču jaunais Vācijas kanclers Scholz, stāvot ASV prezidentam blakus, par jaunus celto gāzes vadu šonadēļ Vašingtonā ne bilda, ne vārdu. Liekot noprast, ka Vācija nav gatava šo Krievijai svarīgo projektu likt uz spēles. Tomēr Scholz solīja darboties saskaņot. Mēs būsim vienoti, mēs rīkosimies kopā. Mēs veiksim visus nepieciešamos soļus un mēs visi tos spersim kopā. Profesore Ozoliņa saklausa, ka kopumā rietumvalstu līderi sūta Krievijai tos pašus signālus, lai gan forma var atšķirties. Startautiski Putins ir panācis ārkārtīgi lielu rietumu valstu līderu un arī, kā redzam pēc pētījumiem, sabiedrības vienotību. Tātad Putinam atbalstītājs apjūsmotāji vairs nav. Tas, ko viņš ir panācis notiet kaut kādu argumentu kopumu, kurus izmantot iekšpolitiski, lai pateiktu, redz, kādi viņi slikti. Mums ir jākonsolidējās iekšpolitiski, mums ir grūtības, mums ir problēmas, bet mēs kopā pret ārējo ienaidnieku faktiski to situāciju atrisināsim un panāksim sev par labu. Vācijas kanclera vizīte Maskavā paredzēta otrdien, dienu pirms tam apmeklējot Kijevu.